Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā jau spoža spīd saule, bet pastiprinājies ziemeļaustrumu vējš brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemē no plus 3 līdz plus 5 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 5, plus 6. Vidzemē un Latgalē šis rīts ir dzestrāks, vietām gaisa temperatūra plus 2, plus 4 grādi, bet šur tur galvenokārt Daugavpils apkaimē līdz plus 5, plus 6 grādiem. Diena gaidāma saulaina bez nokrišņiem, bet arī dienā saglabāsies brāzmains ziemeļaustrumu vējš, līdz ar to šitīs, ka diena ir krietni vien vēsāka, lai gan dienā spoži spīdēs saule. Gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 14, plus 17 grādiem, bet nedaudz vēsāka diena ir gaidāma Rīgas Līča Kurzemes piekristē, kur gaisa temperatūra vien plus 8, plus 10 grādu robežās. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 5, plus 6 grādi, spoži spīd saule, diena gaidāma saulaina bez nokrišņiem un dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 15, plus 17 grādiem. Bet arī Rīgā saglabāsies brāzmains ziemeļaustrumu.